Look at them, lūdzu, stundu šādās. Es domāju, tu ideogrāfiju paiesi tikai zem urrā saucienu par to, ka tu Es uztaisīju, ka es būšu apvišu. Kā tu uzrakstīji? No zakstā, jā. Es negribēju M. Man nepatika viņš tei ne. Kaut gan tu visādi māsu dzīvo, viņš tei ne. Pagaid, kā ir viņš teins ir pirmā tehnologija? Jā. Viņš tei ne? Jā. Nevar izskatīt. Jā, toši. Garāk, ko ar laikas? Sēdžam, ka jā, tāpēc uzdarbība, man ir komiks. Vai ne? Nē, nē, es arī nevaru paliet. Nē, es pāris skaistākajiem pušiem, iriešiem. Paldies! Jā. Tagad pēc kāda laika, paldies. Tagad pēc kāda laika, nākošais, tagad es sēžu, nāk garām pūl komandies. Nebīt kaut kāds, kur tu sporti. Paš labākās bildes ir bez ekspulcē. Tu esi... O, Gunārs iepī. Tas ir stils, jo. Un baigi labi. Nu, bet. Ko tu tagad tur bildi? Right now, is her new single and title. How will I know? We will know. Nu, ko? Aiziet ieslēgt manu kompi. Nu? Bild cilvēku. Tu beidzās karte? Jā. Kā tu karte ir? SD karte tev derā? Vienkārši man ir fotoaparāts. Vienkārši ieslēdz kompa apakšā, lai viņš ieslēdzās. Ā, davai, labi. Davai, okei, davai. Tur uz tam iespēju. Pēc tam mēs nonāk vajā pie pirmā. Jā, davai. Jo viņi prasa augšā. Vārdiņš! Super! Kad netiek garā! Tiek! Tu esi nokavējus, krokodīnu viss ir izspēlis. Kur bija tas radio? Tikai buļjons. Mums ir frikadeļa buļjons! Va! Jauns zupa frikadeļa buļjons! Pirādiņas vajag daudz. Ir frikadeļa buļjons. Man ir daudz sargā. Es gribu radio. Mūsu ir dienamā radio. Filmīt, jā, jā, jā. Tur bija uzkārsies, viņi tur karinājās. Tad te zici, un tad var redzēt, ka tur kaut kur kādā telpā ir tur arī preķi. Viņģies. Jā, viņģies. Kas tev trīt? Tev to šķir. Ai, iedod. Liepāja. 18. februārs. Referētam tiet. Stintu ķešana. Tirdzniecības kanālā.
uztaisīt zupinītus būvāt. Bolš, būt.